говорила, что бывает иногда, что ты можешь бояться, что тебя, ну, как бы оттолкнут, отвергнут и не примут то, что ты говоришь. Mums šeit zālē tagad sēž cilvēks, ka mēs pirmo reizi. И здесь в зале у нас человек. Tas vispār unikāli, kad Это вообще уникум. Kad tu esi atnācis šeit. Что ты пришёл? Tāpēc, ka es no rīta runāju, viņš jau nebija говорила, и он сегодня пришёл. Tas bija pirmais cilvēks, kam es atklāti sadūšojos. Это был первый человек, кому Ka es esmu kristiete. Я собралась и сказать, что я христианка. Un es nevarēju saprast, kā viņš uzņēmis. Я не могла понять, как он воспринял. Viņš bija mans darbiedrs. Он был моим соработником. Šodien mēs esam brāli un māsa Jēzus Kristu daudz gadus. И сейчас мы брат и сестра во Христе Иисусе уже много лет. No 91. Gada laikā. 91. Года. Tur ir vesela grāmata, varētu sastāst, uzrakstīt, kā tas viss tur notika. Можно целую книгу написать, как это происходило. Vispār vajadzētu rakstīt grāmatu. Наверное, надо, наверное, писать эти книги. Tur bija smieklīgi un asaras un pārdzīvojumi, tur viskas bija. И радости, слёзы, и всё было, переживания. Un es tagad tāpēc tālāk negribu runāt, es gribu runāt par Svēto Garu. Я хотел говорить о Духе Святом. Un varbūt nedaudz papildināt par šīm te sapulcēm. И немного может добавить о собраниях. Вот пимся сеценаш Леонид, он что-то так. Перед тем, как я приглашу Леонида. Es nedaudz par tām sapulcēm papildināšu. Я немного о собраниях скажу. Zināt, kā mēs esam tagad kļuvuši, mēs esam piepotētie ebreju tautē, vai ne? Мы прививны, ну, как ветви, привитые к евреям. Un zināt, ka ebrejiem vienmēr ir kaut kāda izeja no likumiem. Jo evrejiem всегда есть какой-то выход из законов. Un te bija teikt septītā diena un pirmā diena. Jābūt sapulcēm. Nu, tas nav nedēļa, tas ir vienkārši svētki. Saprot, jā, ne svētki, nu, bet nu. Nu, bet tur bija vairāk, tur viņi varbūt 10 dienas svinēja. Nu, jā, viņi, bet nu, mēs tagad runājam par to, vienkārši kā mums ir. Как у нас получается? Там было, мы читали первый день и седьмой день. Jā, bet es gribu teikt, ka mums sanāk tā kā, krievi saka, pa žizņa, jā? Jā, mums iznāk interesanti. Mēs svinām pirmo dienu, tā šī diena. Мы празднуем первый Nedēļas pirmā diena, šī diena. Первый день недели, это вот Mēs этот день. Svinām Kristus augšanu celšanās svētkus, teiksim, lai gan Bībelē neko nav teicis, ka tas tā jāsvin. Мы как бы якобы празднуем воскресение Иисуса Христа, bet хотя в Библии не сказано. Pirmo dienu, kā tu biji teicis. Мы празднуем первый Un день. Un мы свинам septīto dienu. Kā мы свинам septīto dienu, draudzē? Седьмой день. Как мы празднуем? Tad mums būtu jāsvin abas sestdienu un svētdienu. Тогда нам надо было бы субботу и воскресенье. Divas reizes mēnesī mēs tā darām. Два раза в месяц мы так делаем. Vismaz es gandrīz katru reizi tā daru. Почти я Jo es braucu uz Kuldīgu sludināt. Я еду в Кулдыгу проповедовать. Un visi, kas brauc uz Kuldīgu sludināt, jūs arī svinat. И те, кто едут в Кулдыгу проповедовать, служить, тоже празднуете. Bet mums ir piekdienās. Piekdienas vakaros mums ir slavēšana. Ну, у нас в пятницу есть поклонение. Un lūkšana, reizēm vārds, vai ne? Молитва, слово иногда. Tad lūk, ja tu esi tā vairāk kaut ko dzirdējis par ebrejiem, viņiem šabats sākas piekdienas vakarā ap astoņiem. Tur ir, nu, pēc septiņiem un astoņiem, tur tāds laiks ir sākas. Tā šabat, то шаббат у них начинается в пятницу вечером, где-то между 7 и 8 часов вечера. Un, Tā kā, ja tu atnāks piekdienas vakarā, Если ты придёшь пятницу вечером, tu būsi svinējis septīto dienu. Ты праздновала седьмой день. Ja tu atnāks svētdien, Если ты приходишь, tu būsi svinējis pirmo dienu. Ты праздновал первый день. Nu, viss sakrīt. Всё совпадает. Tev ir viss iespējas. Тебе все возможности. Neatstāj vismaz šīs divas reizes. Не оставляй хотя бы эти два раза. Ja? Es to vienkārši papildināšu, un es par Svēto Garu runāšu kādreiz citreiz. No Duhja Svētom ja skažu ešo, kakoj drugoj raz. Bet es tagad ļoti gribētu paicināt Leonīdu, jo tas vienkārši ir unikāli, ka viņš ir atnācis šodien. Я хотел бы пригласить Леонида, потому что это уникально, что он пришел сегодня. Что на сердце, то скажи нам. Давай, тебе обязательно есть. Ты... Давай, приходи. Потому что я утром говорила о тебе, думая. Понимаешь? Это ж ненормально вообще. Это же сверхъестественно. Приходи сюда. Нам тут как раз многие оставили где-то, куда-то там бегают, нету все. Приходи, все равно это особый день. Сколько, как Дима сказал, все равно сколько нас. Главное, что Бог есть между нами. Аминь. Нас мало, но все впереди. Четыре ипаш человек. Сагадат, не аплодисмент. Надо есть. Дорогие братья и сестры. Милые братья и сестры. Не думал, что мне дадут здесь слово. Es nedomāju, ka man dos vārdu. Я не думал, что я буду здесь. Es nedomāju, ka es būšu šeit. Так уж видно.
Бог распределил, определил, что я оказался здесь. Tā, Dievs ir pakārtojis, ka es esmu šeit. Nu, я рад вас видеть всех, es, es церкву эту. Priecīgs jūs visus redzēt. Inesi. Слава Богу. Слава Dievам. Что нас так жизнь как-то Бог объединил, что мы давным-давно уже с 91 года, ka mēs jau sen no 91. Gada. Мы так служили вместе. Kalpojām kopā. Церковь у нас начиналась в основном из нас, как говорится. Draudze sākās no mums, kā saka. И это было очень интересное время. Tas bija ļoti interesants laiks. Это было прекрасное время. Tas bija brīnišķīgs laiks. Ну, с годами, может быть, много утерянное, но все равно. Gados ir kaut kas arī zaudēts. Я вспомнить Как все начиналось, как первая любовь у нас была Божья. Atcerēties, kā viss sākās, kad bija pirmā Dieva mīlestība. Чтобы нас и росла, и возрастала. Vajadzīgs, lai tā pieaugtu mūsos arī. Это было прекрасное время. Tas bija brīnišķīgs. Мы ездили в Ригу. Mēs braucām uz Rīgu. Это было захватывающее время. Tas bija aizraujoši. По Питеру, мы везде ездили. Mēs visur braucām. И сам Ледяев и церковь, Они удивлялись, как это наши не приходят рижские, а эти за 200 километров Un paši Rīgas draudzes cilvēki, viņi, такая жажда viņi brīnījās, ka tie, kas Rīgā dzīvo, viņi nenāk uz Dievkalpojumu. Bet mēs braucām 200 kilometrus, mēs nereiķinājām atālumu. Ar ничего. Laiku nereiķinājām, neko mēs nereiķinājām. Tas bija aizraujoši. И, конечно, вспомнить сейчас Protams, tagad atcerēties. Это приятно. Tas ir patīkami. Ну, конечно, дай Бог. Protams, dod Dievs. Не потерять с годами. Nepazaudēt ar gadiem. Отойти до конца. Aiziet līdz galam. Получить свой венец. Dabūt, iegūt šo balvu. Ну, что вам сказать? Пожелать. Ko jums pateikt, novēlēt? Росли, возрастали в Боге. Lai jūs augat un pieaugat Dievam. Un paliekat viņam. Никогда не оставляли. Un neatstājāt. Не отступились, как бы не было в жизни. Un neatkāpieties, kā arī nebūtu dzīvē. Есть такое стихотворение, что в нашей жизни всякое бывает. Ir tāds dzejelis, ka mūsu dzīvē visādi. Наступает туча гроза. Nāk. Ветер утихает. Тучи уплывают. И опять светлеют небеса. Да. Ну, отхал дебесс ir gaišas. Чтобы наши жизни происходили. Vai kas mūsu dzīvē notiek? Иисус есть в нашей жизни Господь. Jēzus ir mūsu dzīvē kungs. И будем держаться его. Un turēsimies pie viņa. Amen. Я рад вас видеть. Es priecīgs. Слава Богу за эту церковь. Paldies par šo draudzi. Прекрасно. Дай Бог вам преуспевать. Lai jūs varat расти и возрастать в Боге. Izaugt un pieaugt Dievā. Ну, чтобы рассказать, как стала Инесса эту книгу написать. Tur vajag Столько grāmatu. Время прошло уже. Tik daudz laika pagājas, un tur vajag grāmatu rakstīt. Ja cerkvi žo istočnika, ja tuda... Es no dzīves avota, no draudzes. Вот, я говорю, вот, пришел сюда. Видимо, это воля Божия, что и вспомнила Инесса. Слава Богу за нее. Слава Дievam par viņu. Ну, как вначале мы собирались у Мариса там. Mēs pie это было интересное время. Tas bija очень интересное. Ну... Все будет хорошо. Ты хочешь какое-то Божье слово, что ты живешь сегодня, вчера? Ну, поделись, ты живешь, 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 не были бы лишения, что бы это ни происходило. Kas arī nenotiktu. Бог хочет, чтобы мы были преданы Ему. Lai mēs būtu uzticami Viņam. Любили Его. Mīlēt Viņu. Ценили Его. Vērtēt Viņu. Исполняли волю Его. Un piepildītu Viņa gribu. Трудно мне что-либо такое вам сказать слово. Если бы я готовился, я молился, я не ожидал. И я здесь, конечно, Мне не так это все сосредоточиться во всем. Но слава Богу. Мы концентрируемся на том, что мы слава Богу. Будем идти до конца. Если мы с галом. Бог любит верных. Dievs mīl uzticamus. Самое главное. Pats galvenais. Чтобы мы были верные ему. Lai mēs būtu uzticami. Преданные ему. Nodevušies viņam. Ну, а трудности надо преодолевать их. Grūtības tās jau uzvar. Слава Богу. Слава Dievam. За вас, что вы здесь все.
par jums, ka jūs esat visi šeit. Ну что ж, ничего, малое праведника будет больше, все будет хорошо. Весь будет славы. Слава Богу. Слава Деву. Ну что ж, пусть Бог вас благословит. Надеюсь, вы с этой. Что мог я, то и сказал. Ну, можно было бы много рассказать, если бы я подготовился. Я буду саготоваясь, буду раясь, вайрак саготоваясь. Если дадите мне слово, я подготовлюсь, я расскажу многое вам. Спасибо вам. Будьте благословенны все. Дадим тебе, точно. Амен. Ну, tāds izskatās cilvēks, par ko es runāju. Tā, ko tu vēgļi cilvēka, kuram jau gavarīju. Viņš ir kalpotais dzīvības avotāji, joprojams. Jums služītīļi cerkai istošņīgi žīzni. Un viņam sieviņa arī kalpo, arī turpatās kalpo. Jo žinā toži tam služīt. Un tur bija vesels teātris, kā mums tur gāja to, kamēr tā sieva atnāca pie Dieva. Ir bija cēlē istorija, ka pakā žinā prišlā. Es atceros, kluba. Leonīts pat nokļuva slimnīcā. Ja viņi daži baļnīcu papalēja. Un es jums tādu, kaut kad es stāstījos to joku, ja, ka man bija jēta, ka mēs braucām uz slimnīcu. Nestāstīju. Vam, što man nerad bija. Es nezinu, kā Leonīts to visu uzņēma, bet es gribu, lai viņš dzird, kā man tur bija. Tagad piezvan Leonīts, ka viņš slimnīcā. Viņam ar sirdi slikti. Što ņemos sirds un ploha stāli un baļnīcu. Jo sieva tur viņa domāja, ka kaut kāds brūtes viņam. Viņa neticēja, ka viņš vakaros iet dievvārdu klausīties. Žena domāla, što ņemo kakāja tā ļubovnica, što nevierila, što un idot Božie slova slušēt večeram. Un tagad iedomājieties, kā sanāk. I predstavļājot, kā palčēt. Es piezvanu Mārim ar Martu, mācītēm Mārim Martu. Ja zvaņu pastoru Marisu un jo Nu, kad vajadzētu aizbraukt pie Leonīda, aizlūgt un aizvest kaut kāds grāmatas. Tagad man tā kā video tagad iet. I ja gavarila, što nada paiehat k Leonīdu, pamalīca za ņemo i privesti imu kakūju literatūru. Viņš gulē pārventā, tajā pārventa slimnīcā. Jo on bil v pārventi v baļnīcā. Tagad Māris saka tā. Maris gavarīt tā. Nu, mums ir uz pilsētu jābrauc, paņemsim tās grāmatas, visi kopā iebrauksim, aizlūksim. I, ja v gorat iedu, vaizmjom na mašīnie, padiedim sievu, atvizjom knīgi i vmēsti pamolimsim. Es saku, es iekšā neiešu, jo tā sieva taču domā, ka viņam kāda brūte. Tagad jūsi divi, nu, visa sievu, un ja es arvo tagad iešu klāt, tad tā sieva točno nodomās, ka viņam kāda brūte. I, kak bija, esi žinā, domāju, što ņo kakāja tam ļubovnica pajavīlas, što, esi vi vdvajom, vi kak muši žinā zahojaci, vai, kak bija, esi ja iešu paidu, tagad možet padomāt, što действительно ļubovnica. Bet tagad Māris saka, Edna, ne, ja viņa tur būs nekā mudīgi, ieiesim priekšā un ārā. Nu, tā Māris gavēja, da ladā, tam nebūdiet, možda daži žinēji tam prosto bistra zaidzjom, pamoļimsi. I... Kur nu viņa tur tā gadīsies uzreiz? Atkūdā nā tam drug tam būdīt? Nu, mēs droši ieejam. Mē tak smila zahodim. Tāda garena tāda bija tā palāta tāda. Tā kā pradalgavātāja palāta bila. Nu, tur iedodām tās grāmatas, nu tur kaut ko tur palūdzam. Moļimsi. Tikko mēs tā kā jau taisāmies iet projām. Kāk sabirājums jau hadīt? Nāk sieva iekšā. Zahodis žinā. Tā kā tūča. Zini, nu, es domāju, kā lai tur izgrozās tagad? Es tik svētais, gribu kaut ko palīdz izdarīt. Ja gribu duks, tu tev pamēģīši to tā. Nu, mēs jau taisāmies fiksāra, pa tam durim ātrāt. Mēs jau sabirājums uhaģīt uži. Un es nu, tagad es piesēžos tā Galinai klātais sieviņai, vai ne? Jā, es siežu rēdams Galinai, es žinoju. Es piegāju, viņa tā pie pašām durīm, tur tas tāds gults bija apsēdusies. Un es sēdēju na kravāti vozļa samīk durī. Un es saku, zinat, es saku, jūs vīrs mums ļoti daudz par jums ir stāstījis. Mēs esam lūguši par jums. I, ja gavarīju, znaiet, mēs vaši muši a vas mnoga raskazvali, mēs malīlīs za vas. Un mēs jūs ļoti gaidīt, nu, mēs tur vakaros, nu, mēs tikāmies pie Māra, ja, tur, mēs ļoti gaidīt, ka jūs atnākt līdzi. И мы бы вас очень желали вас видеть, чтобы вы пришли с Леонидом когда-то на встречу. Ну, tur laikam, tur es tur kaut ko teicu, lai Dievs svēti. Viņa tā knapi tā to smaidu. Zinat, kā tā, nu, knapi izspieda to smaidu, bet viņa centās. Mēs izgājām ārā, kā mums bija jāsmējās. Mēs tajā mašīnā līdz asarām. Kāk mēs smējās, vai tā bija tas ļos? Tur, zini, tas bija tāds eksāmenis no Dieva, jā? Tā bija kā eksāmenat Bogā. Bet pēc tam sieviņa sāk nākt, pieņēma Jēzus Kristu, un viņa ilgas gadus kopā kalpo. Bet ko tik vēlns neizdomā, jā? Što tolko dzēvala nezadumēja? Ko tik viņš neizdomā visu? Što tolko nezadumēja? Tāpēc es saku, turētu grāmatas rakstīt. Pa katru cilvēku, kas atnāk pie Dieva, varētu rakstīt grāmatas, ja tad būtu gan asars, gan traģēdijas, gan komēdijas. Knīgi, i tam bija bija traģēdija, komēdija. Amen. Amen. Lai
Droši nāk jauni cilvēki, lai mums katram ir grība sludināt, iet un runāt. Pusprihojot novi ļudzi, puskaždai iz nās vajadzēlēti i cīpru pavieduot. Un tas nekas, ka esam pagaidā maz, būs Это vairāk. Это ничего, что мы сейчас нас Šodien мало. Vēl mazāk, vēl kaut kas ir pazaudējies. Еще, ja? Вообще сегодня еще куда-то кто-то уехал. Bet šodien nebūtu lielā ticībā tev, lai tu lūgtu par to. Должна быть большая вера, чтобы молиться о том, что будет. Bet es šodien ļoti gribētu, ka mēs lūdzam par mūsu pilsētas atmodu. Я хочу, чтобы мы сегодня молились о пробуждении в нашем городе. Pirmām kārtām, katra kristieša iekšējo atmodu. И пробуждение каждого христианина изнутри. Lai mums negribētos, tā kā Jēzus saka, nu vismaz stundu jūs varat negulēt ar mani. Чтобы не было, как Иисус говорил, чтобы хотя бы пободрствуйте хотя бы час со мной. Un Pēters, viņi nevarēja. Они не могли учить. Они гуляли, отка. Они спали. Тоска передуш гулять. Потому что спать, когда они проснулись. И думаю, они грибея цел телтис. Они хотели строить кущи. Не, ну, протом с тем правейшим ари, бет севари. Ну, этим пророкам и себе тоже. А причём телтис? Зачем? Не, ну, я им грибея слудинат, тогда лабы, я тадас телтис. Бет я гулять, то повесим трак. Если для проповеди Евангелия, ну, если спать, тогда... Es vispār domāju, ka mums vajag telti sarunāt ar Dmitriju. Я думаю, что нам надо будет договориться палатку с Дмитрием. Es domāju, ka no Ukrainā tur noteikti lētas telts ir. Я думаю, что в Украине эти палатки дешевле. Un mums vajag dabūt kādu telti. Надо какую-то палатку. Un vienkārši darīt. И просто делать. Nākt un sludināt, stāstīt savus piedzīvojumus ar Dievu. Rассказывать свои приключения с Богом. Es domāju, ka mums draudzēs par šiem 20 gadiem arī šim te pēdējiem draudzēm ir daudz ko pastāstīt citiem. Я думаю, что за последние 20 лет вы очень много что рассказать. Tādu pašu cilvēku kā Leonīds, tādu ir daudz, vai ne? Люди, как Леонид, таких много. Mēs atmodāmies. Которыми вместе мы пробуждались. Mēs bijām tās atmodas augļi. Мы были плодами того пробуждения. Un tagad atkal nāk atmoda. И теперь снова приходит пробуждение. Un vakar rojā bija lūkšana. И вчера в рое было про это молитва. Un es ļoti lūdzu centieties tur tikties tajos šabat vakaros vienu reizi mēnesī. И я прошу очень постарайтесь попасть туда в этот шабатный вечер один раз в месяц. Šoreiz mēs bijām kopumā trīs mašīnas, viena no Kuldīgas un divas no Ventspils, ja? И в этот раз нас было три машины, одна из Кулдыги, две из Ventspils. Tas nav sajiets, kur jāaizbrauc ar diviem lūdzējiem un varbūt mācītājiem. Это не собрание, куда надо пастору и может пару молитвенникам съездить. Nē, tur jābrauc visiem, kas vien var. Tada надо ехать всем, кто может. Tie ir tavi svētceļojumi. Это твои священные путешествия. Ņem līdz bērnus, lai viņi sajūtu to elektrību. Бери с собой детей, чтобы они почувствовали эту атмосферу. Es nezinu, tagad aizgāju katru projām, bet Aivars ielicis video ir. Aivars, on положил video в internet. Kā tur piekdienas vakara bijis? Как там было пятницу вечером? Un, nu, man patika, ka vien tantīte kaut kāda, nezinu, 80 gadu tāda. Я понравилось, что она женщина. Viņa tā tur slavēja. Ей под 80, она там так прославляла. Visi, kas var, kas tikai kājas kustās un ir jāatrod laiks, jāatrod nauda un jāpamēt visi šie darbi. Надо оставить все эти дела, найти время и средства. Un braukt. И ехать. Un lūgt. И молиться. Un tas nekas, ka tu nestāvēs uz skatu, tas nekas, ka tu nestudinās. Это ничего, Mums vienkārši jābūt kopā. Нам просто надо быть вместе. Mums jābrauc ir degt. Нам надо ехать вместе. Un mēs dedzinām Roju, mēs dedzinām Kuldīgu, mēs dedzinām Ventspili, mēs dedzinām Tausus, Liepāju, vajag vēl kaut kāds pilsētas kā. Liepāju, šie drugie gradā. Mēs degam. Мы горим. Mēs neapstāvāmies. Mēs pastāvībā to darām. Мы постоянство это. Un mēs saprotam, kāpēc mēs to darām. Мы понимаем, почему мы это делаем. Tāpēc, kad mēs braucam, lai pēc Dieva vārda. Чтобы мы едем, чтобы по слову Божьему. Ar savu kopā iešanu. Svojim sabraniem vmeste. Mēs parādītu cilvēkiem Jēzu. Чтобы мы показали Иисуса людям. Tā var parādīt Jēzu cilvēkiem. Так можно показать Иисуса. Ka mēs vienprātība sanākam kopā. Когда мы в едино мысли собираемся вместе. Un jo sevišķi tie dažādi cilvēki. И именно особо, если это разные люди. Dažādām konfesijām ir grūti būt kopā. Разным конфессиям трудно бывать tur вместе. Tur ne tā slavē. Там не tur так ne tā kaut ko pateica. Там не так сказали. Tur ne kaut kas.
pieņemam viens otru. Un učimся принимать друг друга. Mums iš debesīs kopā būs jābūt. No, mana nebija vmeste būdien. A kā tu domā, es tikšu iekšā, otrs netiks, nezin, kā tur būs. Думаешь, один попадет, другой нет? Varbūt tieši tas, kurš nevar pieņemt otru, netiks iekšā. Может, именно тот, кто не может принять другого, не попадет. Я ienācās. Надо учиться. Научиться это. Mēs kaut kur mēs te braucam, nu tur ne tā, kā mēs, tur tā. Где-то мы там поехали, mēs bijām. Mēs slavējam Dievu. Мы были, мы славили Бога. Mums likās, ka vajag citādāk. Нам казалось, что надо по-другому. Bet tā mums ir mācība. Но это нам учёба. Pazemoties. Nepaaugstināties. Смириться. Un turpināt. И продолжать. Un teikt, paldies Dievam, ka man tādi brāļu māsas. Viņi ir savādāk. Es mācos mīlēt viņus. И сказать, слава Богу за братьев и сестёр. Viņi ir savādāk. Они другие, но я хочу любить их. Viņi savādāk runā, viņi savādāk dzied. По-другому поют, по-другому поклоняются. Man tikai kaut kas pietrūkst, varbūt. Мне, может, что-то не хватает. Bet Dievam pietiek tā, kā viņi dara. Но Богу хватает того, что они делают. Tāpēc man arī jāmācās mīlēt. Поэтому я тоже должен учиться любить. Un šīs te, tāpat draudzē, daudz dažādu cilvēku. И также в церкви много людей. Bieži vien ir visi, nu, liekas, nu, kur, nu, šitāds cilvēks man tieši blakām. И иногда кажется, ну, куда такой человек вот именно попал мне вот рядом? А как ты думаешь, kāpēc tad tāds mums ir tāds īpašs baustis? Почему у нас такой, такая заповедь? Mīli savu tuvāko, kā sev pašu. Возлюби ближнего своего, как сам себя. Un tuvākais jau nav tas, kas pakrits, vai ne? А ближний – это не тот, который упал. Tuvākais ir tas, kas tevi palīdzēs. Ближний – это тот, который тебе помог. А reizēm tā palīdzība ir tāda, ka tev pasaka matušku pravdu acīs. А иногда помощь такая, что тебе говорят матушку правду в глаза. Tieši acīs pasaka. Именно в глаза. Un tas nepatīk, bet draudze ir tā vieta, kur mēs pieaugam. Но церковь – это то место, где мы возрастаем. Un pat tad, ja mēs šitā viens gar otru ejam. И даже если мы так un dzirstev šķīst. Друг от друга там искры летят. Lielākā gudrība ir palikt un ļaut pārveidot sev. Šķiltu uguni. Jā, uguns šķiļās. И самая большая мудрость остаться в этом и поджигать это как огонь. Jo tad tu briesti. Тогда ты tu briesti. Зреешь. Tā nobriest var. Un Dievs ir īpaši salicis cilvēks kopā, starp kuriem briest. И Бог свел людей вместе, которые созревают вместе. Kā Dmitrijs teica, ja tu atceries, nezinu. Как Дмитрий сказал, может, ты помнишь. Viņš teica, kad mans svaidījums, viņš teica, ka viņa svaidījums nepieaug tad, kad viņš atbrauc te, kur visi viņu pieņem. Viņa svaidījums, его помазание не возрастает там, где он проповедует, где его все воспринимают. Viņš teica, Ventspilī, es tu atbrauc, jūs man pieņemat, mans svaidījums šeit nepieaug. Моё помазание здесь не возрастает, потому что все здесь принимают меня. Mans svaidījums pieaug tur, kur mani nepieņem. Моё помазание возрастает там, где меня не воспринимают. Jo man tur vajag drosmi. Мне надо там храбрость. Man vajag saņemties. Мне надо собраться. Es lūdzu svēto garu. Я прошу Духа Святого. Un viņš atnāk. И он приходит. Тебе сказано слудить Дева Валстию. Потому что ты проповедуешь. Ты говоришь, Дева Валстию туклад пенакусь. И ты говоришь, Царство Небесное близко. Приблизилось и покайтесь. Iesim uz debesīm, nevis uz elli. Pajdjom na nebo, a ne na neva. Domāsim ne tikai par šo šīs dienas dzīvi. Domāsim par to, kas būs pēc tam. Не будем думать только о жизни. Сегодня, jā. Земное, будем думать о том, что jo будет. Jo pats labākais, kas mums jāzina, ka mēs dzīvosim arī tad, kad mirsim. Самое главное, что нам надо знать, что мы будем жить даже когда мы умрём. Mēs dzīvosim arī tad, kad mirsim. Будем жить даже тогда, когда умрём. Mūs gaida īpaša zeme. И наши дети – это особая земля. Mūs īpaša zeme gaida. Debesis mūs gaida. Нас ожидает особая земля, небо. Tur būs īpaši viss. Там всё особенное. Tur tiks iekšā tikai tie. Там туда зайдут только те. Kuri neradīs citiem sāpes. Которые не будут причинять боли другим. Un asaras. И слёз. Kuri neatstums otru. Которые не будут отвергать другого. Kuri mācēs pieņemt to, kas tev nav pieņemams. Которые научатся принимать то, что тебе не кажется восприимным. Un tāpēc Dievs ir radījis draudzes. Поэтому Бог сотворил церкви. Kur cilvēki nāk kopā, tur teiksiet, sapulces. Kur, где люди собираются вместе, собрание. Сапулцес. Где люди собираются. Nevis katrs sēž mājās pie interneta. Не каждый сидит рядом с интернетом, а Protams, ka собирается. Tad, kad
Protams, ka tad, kad tu netiec, конечно, когда ты не попадаешь, vai ir kaut kādi apstākļi, или какие-то обстоятельства, tad tu paskaties internetu. Tagad tas varbūt, ka tev vēlreiz jānoklausās, tā ir ļoti laba lieta. Может, еще раз надо послушать, но это хорошая вещь. Bet tas ir informācijas nesējs. Это носитель информации. Svaidījumu var arī neaiznest. Помазание может и не донести. Я varbūt tu būs ļoti augstoš. Если ты будешь очень жаждущим. Un tu patiešām netiec līdz tam Benihinam. И ты не попадаешь до этого Benihina. Tad tu skaties Benihin pa televizoru. Тогда смотришь Benihina по телевидению. Un svaidījums atnāk. И помазание приходит. Bet ja tu esi slinks. Но если ты ленивый. Tad ir cita lieta. Тогда это по-другому. Var neseņemt neko. Можешь не получить ничего. Ты viss svaidīgāk. Vai ne? Tāpēc neatstāsim sapulces. Поэтому не будем оставлять. Veidosim šo Dieva draudzi, šo Kristus miesu. Будем создавать это тело Христово, не оставлять на. Būdami mājās, mēs vien kaut kā tomēr nevaram izveidot. Когда мы дома находимся, мы не можем это церковь создать. Lai gan. Хотя. Apustuļu darbos ir teicis, kad viņi bija viņi pa mājām lauza maizi tur un. Хотя в Деяниях сказано, что апостолы они молились и по домам преломляли хлеб и там пребывали вместе. Tas ir tik mājās. Nu, это дома. Es ļoti gribētu, lai katrs sagatavo savu namu. Ļoti nopietni. Я хочу, чтобы каждый приготовил свой дом. Ar tādu domu dzīvo. С таким, с такой мыслью. Skaties uz savu namu ar tādu domu. Смотри на свой дом таким взглядом. Kungs, es gribu, lai šeit ir altārs. Я хочу, чтобы здесь был алтарь. Es zinu, ka tavs altārs ir tikai svētība. И я знаю, что твой алтарь несёт только благословение. Lai mans nams kļūst par šo altāru. И пусть мой дом станет этим алтарём. Varbūt maziņš, varbūt niecīgs. Может, bet lai te deg. Крохотный, но пусть горит. Es esmu gatavs kalpot. Я готов служить. Es esmu gatavs kalpot, vismaz reiz nedēļā ar savu nāmu. Служить хотя бы раз в неделю своим домом. Un zināt, tad, kad cilvēki negrib savās mājās mājasgrupu, zināt, ir banāli atteikumi, banāli. И когда люди не хотят домашнюю группу у себя, тогда это такие банальные отговорки. Zināt, kā tas banālākais, kas tur ir? Самое банальное, что там есть. Man nav kārtības mājās. У меня нет порядка дома. Man tur nav podam vāks tāds un šāds. Viņā net tam etai krišķi no unitāziņa takaja. Nu, sāc, Dievs tev palīdzēs arī to troni uzcelt, to podam to vāku arī. Sāc. Начинай. Dievam ir svarīgāk cilvēki, nekā tur visu, ko tu tur darīsi. Богу важнее люди, чем все остальное, что ты будешь делать. Mēs kad gājām kopā pie Māra Kalniņa. Когда мы вместе у Мариса собирались. Viņam arī nebija ekskluzīvs nams. У него не было эксклюзивной квартиры. Mēs krustām šķērsām, tur sēdējām. Мы все там сидели. Katrs atnāca ar savu kaut kādu konfiškastu, kaut ko vienmēr mums Marta vienmēr kafijas galdu taisīja. Bija nabadzīgākie laiki, kādi vispār var būt. Были самые бедные времена, какие были мы 90 gads, tas bija šausmīgi nabadzīgs gads. Это 90-е годы, это было очень такое тяжёлое время. Mēs reiz nedēļā vai pat vairākas reizes vācāmies kopā. Мы раз в неделю или несколько раз в неделю собирались вместе. Sēdējām pie kafijas galda. Сидели за кофе. Skatījāmies video. Смотрели видео. Лудзам, runājām. Молились, говорили. Un tā viss notiek. И так это происходило. Savu namu atver. Открой un uzskati to par godu. И воспринимай это честью. Mēs zinām, ka tad, kad derības šķirstu atpakaļ. Мы помним, если везли обратно этот ковчег завета. Tad tur bija tāds moments, ka viņu atstāja vienā citā, vienā, pie viena cita cilvēka. И там, там есть момент, когда его оставили у одного человека. Un Dāvids tika baidījās, nu, viņš tā, tāpēc, kad viņš redzēja, ka tam pieskarās tur, tur piekārtoja to derību šķirstu, un tas vīrs uzreiz nomira, ka viņš tur gribēja kaut ko kārtu. Один хотел что-то поддержать ковчег, и он умер. Nu, un Dāvidam bija bailes. И Давид, он тоже испугался. Mums jau, nē, nu, labāk, lai tur pie tā, lai tur tajā zemē labāk tas pastāv. Pusskai tas pastāvīt tam, šķirst. Где tā. Man ir bail no viņa. Un bailsa. Bet tad tam tieši pie tā cilvēka sākās uzplaukums. No īmeno etava čelovēka načalās blagoslovēnie. Svētība tur sākās. Blagoslovēnie načalās tam. Palastās rakstviet. Počitājieti. Iedrošina sevi. Eti miestopisanie. Es ļoti gribu visus iedrošināt. Я хочу всех вдохновить. Gatavot sevi. Готовить себя. По приестер. Священниками. Iedrošina, ja katram sāksies mājas grupa. Если у каждого начнется домашняя группа. Ну, по какой-то по диве. Хотя бы по два. Un jūs sāksiet šajās mājas grupās pietuvināt sev cilvēkus. И вы начнете в этих домашних группах
За каких-то людей молиться. Ļoti ātri viss šis skats izmainīsies. Очень быстро это зрелище может поменяться. Saproti? Понимаешь? Un ja vēl tie, kas šodien nav, tie arī sāks to darīt. И если те, которых сегодня нету, тоже начнут это делать. Ļoti ātri notiks. Это очень быстро. Ļoti ātri. Tā kā, lai Dievs mums palīdz neatstāt šīs sapulces, neatstāt piekdienas vakarus. Пусть Бог поможет нам не оставлять собрание пятницу. Ну, зато tas ir gudri piekdienas vakarā atnākt. Это мудро в пятницу вечером приходить. Tas tā viltīgi gudri ir. Bez vilts kā čūsk, un, nē, gudri kā čūsk, bez vilts kā balodzi. Мудрый как змей, но без лукавства как голубь. Tad tā sestdiena paliek tāda, nu tāda, nu. Тогда суббота такая, такая. Vien lūkšana vajadzīga, jā. Tā kā es domāju, ka, nu, tās ir īpašas lietas. Un es ļoti gribētu, lai tu, Egil, tagad padalies ar to, kas bija nedaudz 3-4 vārdos par to, kā bija, nu, ko tu var pateikt par kroju. Un lūksim par Latviju, un kas vēl par lūkšanu tur, jā? Ja? Par pāris slavāk, Egil, padēļies ar to. Pievienosimies rojas lūkšanai, mēs neesam bijuši visi tur, jā? Mēs visi tam nebili. Un jautājums, es Sanita varēs lūkt par slimajiem? Labi. Mēs diezgan stipri nokavējām. Мы там опоздали. Un tad 3-4 nesanāks vienā divos vārdos sanāks. 1-2 slova получится 3-4 nē. Es pastāstīšu to, kas man tā aizķērās momentāli, kas bija, ko tāls mācītais Aivars teica. И я поделюсь тем, что пастор Сталсов Айварс говорил. Что за дело? Та но глобальная, та и его приватная лет. Это его частное дело, как бы не глобальная вещь. Про свою мать. О своей дочери. Ka viņai bija daudz kārpes uz rokām. Что у неё было много чего-то на руках этих, как их. Какой карпс? Бородавки. Бородавки, jā. Un ka viņi lūguši par tam kārpam, lūguši, un tagad ir pienācis tāds laiks, ka tur ir tikai, nu, vien, divas kārpiņas palikuši, nu, visi tā roka tīra. I što ruka čistē, što visi tie bardavki ušli tikai viena vai divi, pakā stālis tam bija. Un pēc tam man Ilona saka, jā, ka Esterai arī palikuši tikai viena divas, bet viņai bija visa roka tam kārpam, tur kāji bija. У Эсфири тоже были там эти бородавок много, и сейчас тоже. Мы слудзам. Мы молились. Ликам рок свершу. Возлагали руки. На костянотик. Ничего не происходило. Ну, науга. А гриба созреет, так? Нету, а хочется сейчас и сразу. А так, да, я висит много, а сейчас уже все, все ушло, нету больше. Лукшин здарбоес. Молитва действует. Амин. Только не так, как мы это хотим. Не только, как мы это хотим. Я... Jā, cilvēki dažādi, tik tiešām. Ļudi raznie. Kurzemes lūkšanās. Na, malītvē kurzemskai. Mēs runājam ar vienu brāli no dzīvības avotu tur. Mē s adiem brātam iz dzīvības avotas razgavārējām. Nu, pilnīgi vienā prātā par tādu lietu. I vienā mīslī bija vēl takoj mīslī. Jā, kad mums ir jālūdz un jādomā par to. Što nam nāda malītsa i dūmāt ar tom. Lai Ventspils mācītāji, lai draudži gani. Štobi pastarā cerkvēji. Varētu kopā lūgt. Могли бы вместе молиться. Lai nedomāt par atšķirīgo, bet domāt par to, kas vieno. Чтобы думали не о том, что разделяет, а о том, что объединяет. Un ja draudz gan vienosies. Если пастора объединятся. Draudzes arī vienosies. Церкви тоже смогут объединиться. Un garīga atmosfēra mainīsies. И духовная атмосфера будет меняться в городе. Un atmod sāksies. И будет начинаться пробуждение. Kurzemē. Kurzemē. Un tas jau ir sācies. Это уже произошло. Un viņš teica, ka kaut kāds cik tur 10 vai 11 gadus atpakaļ uz dzīvību savot bija atbrauc. Cilvēks ar uzvārdu, nu, ne Ekmans, man liekas, ka nē. Es neatceros, ka, vai bija dzīvību savota Ulfs Ekmans, nevar būt. Nē, tas ir cits kaut kāds, kas to pravietoja, ka, tā, ka tas ir vajadzīgs un tas notiks. I byl kakoj-to čelovek dzīvību savots priežēl, katorī praročistil, što eto nāda, što eto neophodīmo zdēt. Jā, lai draudži gan varētu vienoties. Štobi pastarā cerkvēji mogli o čem-to saglasītsa. Īpaši par kaut kādām lietām... Nu, nākošā kurzemes lūkšana Kuldīgā, ne? Следующее собрание курзема молитва будет Kuldīgā. Jā. Bet tur bija daudz lūkšanas, rojā bija lūkšanas. Man Tam bija много молитвы в рое. Man patika. Мне нравилось. Jā, lūkšanas bija super.
Sīkāk es neko tā īpaši vairāk neizcelšu, kas tur bija, nu, es nezinu. Особо ничего другого там как бы не выделил, что там было. Šobrīd es gribu mazliet parunāt par vienu lūkšanu vajadzību. Я хочу о нужде о молитве рассказать. Ir kāds cilvēks tehnikumā. Есть один человек в техникуме. Un, nu, cilvēks, kas domā, nu, ka Dievs ir, nu, tic, ka Dievs ir. Который думает, что Бог есть, и верит, что Бог есть. Bet nav personīgo attiecību ar Dievu. Но он не имеет частных личных отношений с Богом. Savu dzīvi Jēzum nav atdevis. И он не отдавал свою жизнь Иисусу. Грекс не нажалось. Не каялся. Bet viņa cieš šo sadarbību ar Ilonu, šī jaunā sieviete. Эта женщина, она работает вместе с Илоной. Un šobrīd ir ļoti kritiska situācija. И сейчас очень критичная ситуация. Viņas mammas vīrs, tagadējais vārdā Juris. И муж ее мамы по имени Юрис. Viņš ir aizbraucis, ja es pareizi sapratu, uz kādu no Zviedrijas salām. Он поехал в какие-то на какие-то острова Страдат. В Швеции там работать. Он viņam ir smagā formā insults. У него инсульт в тяжёлой форме. Noticis tas tur uz vietas. Произошло там. Asins izplūdums smadzenēs. Кровоизливание в мозг. Un darbdevējs vai nu viņu piemānījis, vai nu ir kaut kāda kļūma notikusi. Или работодатель его обманул, или какая-то ошибка произошла. Nav apdrošināšana. И нету этого страховки. Un situācija kritiska. И ситуация критична. Un tagad šī sieviete, zinot Ilonu, ka Ilona tic Dievam un И эта женщина, зная, что Илона верит Богу, viņai atsūta īziņu, прислала ей сообщение. Un apmēram te tas teksts ir tāds, Текст приблизительно такой. Ka viņa tagad no tās salas dosies ar prāmu uz Zviedriju, uz slimnīcu. Его повезут на пароме с этого острова в больницу. Un tur būs milzīgi izdevumi. И там будут большие затраты. Tātad Ilona ir stāstījusi par aizlūkšanām un ka var arī uzrakstīt aizlūgumu. И Илона рассказывала о том, что можно просьбу написать и будем молиться. Un viņa raksta, ka nekad to iepriekš nav darījusi, un tāpēc nezin, kā tas pareizi jādara. Viņa domā, ka pareizi kaut kas tā jādara, kaut kāda forma. Она не знает, как это как бы правильно это сделать, она не знает, как это правильно делать. Un šobrīd jau ir arī daļais aklums iestājies tam cilvēkam, un stāvoklis ir kritisks. И он частично слеп этот человек уже, и он критичное состояние. Un viņa vēršas ar lūgumu, lai mēs lūdzam, lai Juris iztur un paliek dzīvs. И она просит, чтобы Юрис выдержал и остался живым. Lai viņam nāksies pašiem viņu transportēt mājās. И им придется его транспортировать домой. Jo nekā transporta palīdzība netiks sniegt, dēļ, jo nav atbilstoša apdrošināšana. Потому что не могут транспортом помочь, потому что нет соответствующего Ну, страховки. Ну, ko lielisks iemesls aicināt viņu uz otrdienas un trešdienas vakars dievkalpojumiem, pareizi? Это причина пригласить на эти служения во вторник и среду. Jā. Jā, tā ir lūkšana vajadzība. Это нужда помолиться. Ну, jā, un pievisam šīm pārējām arī. И также все эти нужды. Atcelsimies un lūks. Nu, jā. Jā. Kungs Jēzu, Господь Иисус, pamatojoties uz šo aizlūgumu vajadzību, mēs nākam Tev priekšā šajā brīdī, Jēzus Kristus.